ti ostavim pa se gledam, tako da tu cikte poli, kako kada poli. Thank you.
именно он, а не кто-либо. Даже у меня Света гуляш, но она, кстати, давно не приходила. Tas ir briesmīgi. Es nespēju pagulēt naktīs pamostos un mokos no... ...tīvu un mierīgu miegu. Jūs aizmigsiet, pirms paspēsiet saskaitīt līdz 100. Neuromed Sleep Forte. Labi izgulēties, lai no rīta būtu nomodā. Uzpar bagātinātājs ne... Ar jaunu programmu visai ģi... Jūs klausāties Relax FM.